Īsi pēc mācību dienas noslēguma lauku vidusskolas pagalvam dažu minūšu laikā cauri izbrauc vismaz 6 lielāki vai mazāki autobusi. Skolēni sakāp transportlīdzekļos, kas viņus aizved uz visām debes pusēm. Dažiem vēl būs jāpārsēžas. Ir autobus, kas ražots pagājušā gadsimta 80. Gados un ir tāds, kas nopirkts pirms pāris gadiem. Augšdaugavas novada pašvaldības aģentūras Višķi pārziņā ir 4 autobusi. Jaunākais iegādāts pirms 7 gadiem, bet tas bija jau lietots. Šeit priecājas, ka pašiem ir savas garāžas un meistari, taču tik un tā visas ķibeles novērst pašu spēkiem nevar. Ja teiksim šim autobusam, kurš ir mazais, ja, tam mēs pagājušajā gadā nomainījām motoru, noremontēju, kurš prasīja ļoti liels izmaksas. Ja. Līdz ar to, kamēr jauna nav, labojam esošo tehniku. Jauns autobus būs. Pašvaldība pasūtījusi 4 dīzeļdegvielas autobusus un 2 bezemisiju, jeb elektroautobusus. Višķi rēķinās, ka viņiem iedalīs elektroautobusu, jo atšķirībā no citiem pagastiem šeit ir garāžas ar pietiekami lielu elektrības pieslēguma jaudu, kur izvietot uzlādē nepieciešamās iekārtas. Garākais maršruts autobusam te ir 60 km. Elektroautobusu visdrīzāk tajā nelaidīs. Uz ziemas apstākļos, jā. Cik viņi, vai viņi spēs nodrošināt to maršrutu, nodrošināt maršrutu izbraucienu un, teiksim, nepaliks kaut kur ceļa vidū. Bažas ir par to, kā elektroautobus izbrauks sliktāk iztīrītus lauku ceļus. Augšdaugavas novads jaunajā projektu uzsaukumā bezemisiju autobusu iegādē visdrīzāk nepiedalīsies pašu pašvaldībā. Pie šobrīd likumdošana nosaka, ka, ja tu gribi iegādāties dīzeļu, degvielas autobusus tev obligāti ir jānopērk viens zaļais, tad, protams, nav kur likties un jānopērk tas zaļais, bet tas zaļais netiks tik intensīvi izmantots, kā varbūt cer uz to ministrija. Citādāk ir pilsētu pašvaldībām, kur maršruti ir īsāki un uzlādes infrastruktūru izbūvēt ir vieglāk. Un ir jābūt šī selekcijai. Manuprāt, viņi nevar tikt uzspiesta visām pašvaldībām. Ir jāsaprot, kur to ir jēgpilni darīt un kur to nav jēgpilni darīt. Arī šo te autobusu piedāvājums vēl nav tik plašs un tik nosadzošs, kas varētu nosakt visas vajadzības. Tāpat mirklē arī servisa pakalpojumi. Ja. Mēs esam nokavējuši, mēs uzspiežam šobrīd, bet nav tie pārējie jautājumi atbildēti. Asociācijā vēl piebilst, ka autobusu iegāde kļūsi aktuālāka ne tikai skolēnu pārvadājumiem, bet arī civilās aizsardzības vajadzībām. Arī šajos gadījumos jārēķinās, ka pārvarēt var nākties garākus pārbraucienus. Dinieja Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.